Re! Viss ēters ir te! Sākusies skolēnu reģistrēšanās nodarbinātībai vasarām. Pašlaik par pieteikties Rīgas reģiona skolēnu. Rīt Kurzemes un Zemgales, bet ceturtdien varēs reģistrēties tie, kuri vasaras brīvlaikā vēlas strādāt Vidzemē un Latgalē. Darba vietu skaits arī šogad ir ierobežots, tāpēc skolēni aicināti reģistrāciju neatlikt. Un vēl šovasar valsts līdzfinansētajās darba vietās drīkstēs strādāt arī Ukrainas civiliedzīvotāju bērni. Vairāk Vitas Anstrates sižetā. Darbs vasarā katru gadu vairākiem tūkstošiem skolēnu ļauj daļu brīvlaika pavadīt liederīgi, nopelnīt algu un iegūt savu pirmo darba pieredzi. Šogad pieteiktas gandrīz 11 tūkstoši darba vietas, kuras visas arī valsts līdzfinansēs. Tas ir rekordliels skaits. Un pieteikties drīkstēs arī Ukrainas civiliedzīvotāju bērni, norāda Nodarbinātības valsts aģentūras direktore. Aicinām no Ukrainas civiliedzīvotāju bērnus arī izmantot šo iespēju un piedalīties tātad vasaras nodarbinātības pasākumā un uz Ukrainas bērniem neatiecas nekāda speciāla nosacījuma. Šodien sākusies pieteikumu reģistrācija darbam Rīgā un Pierīgā, rīt atvērs pierakstus Zemgalē un Kurzemē, bet ceturtdien pievienosies Latgale un Vidzeme. Svarīgi, ka jāpiereģistrējas darba iespējām šajā novadā, kurā vasara tiks pavadīta. Reģistrēties var elektroniski mūsu mājaslapā. Ja tas nav vērti, tad to var darīt arī filiālēs visā valsts teritorijā, bet tad atkal svarīgi atcerēties to, reģistrēties tur, kur gribēs strādāt. Tas nozīmē, ja skolēns dzīvo piemēram Rīgā, bet vasaru pavada pie vecvecākiem kādā citā novadā, tad jāpiesakās darbam nevis Rīgā, bet tur, kur vasaru pavadīs. 43% darba vietu būs Rīgā un tās reģionā, attiecīgi Kurzemē, Zemgalē un Vidzemē mazāk, bet Latgalē šogad vismazāk darba vietu, tikai 12%. Ir novadi, kuros ir lielāks piedāvāto darba vietu skaits, un ir novadi, kur šis skaits ir niecīgs. Vai pat nav vispār. Vairākiem simtiem skolēnu ik gadu darbu dod lielveikalu tīkls Maxima Latvija. Ir skolēni, kas šo darbu izvēlas katru gadu atkal un atkal. Pieredze mums ir ļoti pozitīva, interese par darbu skolēniem ir milzīga. Visas vakances principā mums aizpildās jau nedēļas laikā. Telefons ir karsts, ir jau mums bērni, kas zvana jau pēc jaunā gada interesējās. Lai gan darbam vasarā var pieteikties vēl līdz pat augusta vidum, speciālisti aicina to neatlikt uz pēdējo brīdi. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.